Lielāko daļu, jeb 290 miljonus eiro, obligācijās iegādājās privātie investori, atlikušos 50 miljonus eiro – valsts. Darījumu slavēja arī satiksmes ministrs Kaspars Briškens, vietnē X rakstot, ka tas ļaus uzņēmumam augt. Labas ziņas Latvijai. Obligāciju emitēšana ļaus Air Baltic augt, paplašinot Rīgas savienojumību, palielinot floti un ienākot jaunos tirgos. Uz vairāk nekā 5 gadiem obligācijas emitētas ar 14,5% likmi gadā, kas nozīmē, ka aptuveni 50 miljoni gadā ir jāatmaksā obligāciju investoriem. Salīdzinājumam pagājušā gadā Air Baltic peļņa bijusi nepilnu 34 miljonu eiro apmērā. Protams, tas ir daudz lielāks skaits, nekā mēs maksājām līdz šim. Tā realitāte ir faktiski atbilst pašreizējai tirgus realitātei, ka likmes ir augstas un riska pakāpe ir augsta. Tad Air Baltic biznesa plāns paredz izaugsmu līdz lidmašīnām. Tas nozīmē to, ka katru gadu pieaugot lidmašīnu skaitam, mēs sagaidām, ka uzlabosies rentabilitāte. Atgādināšu, ka pagājušo nedēļu Saeima pieņēma likuma grozījumus, ļaujot valstī pirkt vērtspapīrus valsts uzņēmumos, bet šiem vērtspapīriem tirgus pieprasījums ir pārsniecis piedāvājumu. Vai valstī bija iespēja obligācijās neieguldīt? Īsti nē, atbild finanšu ministrs, taču summa samazināta līdz minimumam. Valdības gatavība iet līdz noteiktam obligāciju iepirkumu līmenim starptautiskam tirgumam bija ļoti svarīga. Ja starptautiskam tirgumam bija ļoti svarīga, ko mēs arī redzējām, kā tirgus norēģēja, tik augsts pieprasījums, kā es teicu, neviens nebija gaidīt. Jūlijā beigsies iepriekšējais Air Baltic aizdevuma dzēšanas termiņš. Politiķi šo darījumu slavē. Eksperti uzsver, cena ir augsta, bet atspoguļo situāciju. Tā nepieciešamība bija augsta. Tas solis, teiksim, bija jāveic, nu, katrā ziņā izvērtējot visu šo situāciju, nu, katrā ziņā, nu, tas atspoguļojās cenā, ja, citiem vārdiem sakot, šajā riska uzturē un arī iespējās piesaistīt finansējumu, nu, tas ir tas, teiksim, atspoguļojums kopējai situācijai. Ja valsts obligāciju ienesīgums ir 3,5%, bet Air Baltic obligāciju ienesīgums ir 14,5%, tad šī 11% punktu starpība ir tieši Air Baltic risks, kas nav saistīts ar augstām Eiropas centrālās bankas procentu likmēm vai ģeopolitisko situāciju. Uzņēmuma mērķis ir skaidrs, jā, tātad iet uz IPO vai ar strateģisko investoru piesaistīt finansējumu. Viņa labvēlīgais scenārijs ir, jā, tātad pārfinansēt šīs obligācijas lētāk. Šobrīd vienkārši ir tātad pēc Covid, ja, šis periods, ka uzņēmumi finansiāli bija sarežģīts. Šobrīd ir, nu, varētu teikt, tā pēdējais brīdis, kad vajag pārfinansēt esošās saistības, līdz ar to ir tāda nenoteiktība paaugstināt riski. Ietekmīgais finanšu izdevums Plumberg saistībā ar darījumu norādījis, ka tā ir šajā gadā kāda uzņēmuma augstākā piedāvātā likme līdzīga veida obligācijām Eiropā. Air Baltic gan cer, jau pēc 2 gadiem šīs obligācijas pārfinansēt uz lētāku finanšu instrumentu. Aleksandra Strauma, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.